Re, viss ēters ir te! Aizdīto nedēļu laikā dzīvnieku aizstāvi publicējuši vairākus stāstus par cilvēku spīdzinātiem un mocītiem dzīvniekiem. Patversmē Ulubela uzskata, ka dzīvnieku apzinātas sakropļošanas gadījumu skaitam ir tendence pieaugt un tikai daļu ir izdevies izglābt. Šos vērojumus gan neapstiprina valsts policijas statistika, bet plašāk stāsta kolēģi Zanda Uzolbaloda. Augusta beigās dzīvnieku aizstāvi ziņoja par kaķi, kas Rīgā sašauts ar pneimatisko ieroci. No dzīvnieka izņemtas divas skrotas. Katru dienu sociālo tīklu vietnēs sekoja stāsti par kaķa atlapšanu pēc pārciestas operācijas. Taču septembra sākumā dzīvnieks cīņu par dzīvību zaudēja. Dažas dienas vēlāk sekoja nākamā ziņa par suni, ko mēģināts aprakt dzīvu. Svētdien mēs saņēmām valsts policijas iztaukumu, kā Baldarājā privāta mājas teritorijā ir mēģinājums aprakt dzīvu suni, kad mūsu cilvēki aizbrauca glābšanas un ugunsdzēsības dienests. Valsts policija jau suņu bija izvilkuši no bedres un šobrīd ir uzsākts krimināla process un mēs ceram, ka valsts policija atradīs vainīgo. Ulubeles vadītājs, stāstot par savu pieredzi, norāda, ka panākt, lai tiktu ierosināts kriminālprocesis par sliktu izturēšanos pret dzīvnieku, nesot viegli. Ja tur nav visas tās nozieguma, noziedzīgās pazīmes, nu, piemēram, dzīvnieks nav neatgriezeniski sakropļots vai miris, tad principā ir pat atteikums krimināllietas uzstākšanai. Nu, tas, mūsuprāt, galīgi nav pareizi un neiet kopā ar tādu empātisku civilizētu sabiedrību. Ilze Džonsone uzskata, ka šādu gadījumu skaitam ir tendence pieaugt, un viens no iemesliem ir nesodāmība un likums, kas ir pārāk maigs attiecībā pret dzīvnieku mocītājiem. Šo pieņēmumu noraida valsts policijā. Saistībā ar dzīvnieku mocīšanu un spīdzināšanu, kā arī turēšanu nepiemērotos apstākļos, ik gadu valsts policijā uzsāk nemazāk par 100 kriminālprocesiem pēc krimināla likuma pantiem, kuri kā smagāko sodu paredz brīvības atņemšanu līdz pat 5 gadiem. Par pēdējiem 5 gadiem uz prokuratūru kriminālvaišanas uzsākšana bija nosūtīti 130 procesi. Tas nenozīmē, ka tas ir tie paši procesi, kuri bija uzsākti. Ja? Izmeklēšana var ilgst vairāk nekā gadu. Valsts policija arī noraida, ka likums būtu pārāk maigs. Gadījumos, kas nonākuši ekonomisko noziegumu pārvaldes rīcībā, dzīvnieku mocītājus izdevies saukt pie atbildības, pamatojoties uz esošajiem krimināla likuma pantiem. Gan valsts policija, gan dzīvnieku aizstāvi aicina nepalikt vienaldzīgiem un redzot cietsirdīgu izturēšanos pret dzīvnieku, ziņot tiesību sargājošajām iestādēm. Zanda Uzolbaloda, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.